Latvija ir vieta, kur tehnoloģijas satiekas ar senajām latviešu tradīcijām. Te mūsu senču receptes pārtop tirgū pieprasītā produkcijā. Latvijas lielākā vērtība ir tās čaklie un talantīgie cilvēki, kurus pazīst visā pasaulē, kā arī veselīgi un gardi produkti, kas tiek radīti modernās un inovatīvās ražotnēs. Tehnoloģiju izstrādes procesā piedalās zinātnieki. Tiek eksportēt Latvijas zemkopības ministrs Kaspars Gerhards ir teicis, ka pārtikas un dzērienu ražošana ir viena no lielākajām rūpniecības nozarēm Latvijā. Tā ir arī viena no vadošajām eksporta nozarēm. Ar saviem ražošanas apjomiem spējam nodrošināt gan vietējo patēriņu, gan eksportēt uz vairāk nekā 150 pasaules valstīm. Pārtikas industriju būtiski ietekmē tendences visā pasaulē. Patērētāji arvien vairāk interesējas par produkta sastāvu, arvien svarīgāk kļūst produkta kvalitāte, dabīgums un izcelsme. Industriālajās lielvalstīs pieaug ekoloģiskās un pārtikas kvalitātes problēmas. Bet Latvija ir lieliskā pozīcijā, jo te pārtikas ražošanai ir pieejamas augstas kvalitātes izejvielas, un mēs varam lepoties ar izcilas kvalitātes pārtikas produktu daudzveidību. Ražošanas procesu automatizācija un inovāciju piesaiste ir kļuvusi par ikdienu. Mēs spējam konkurēt un arī pielāgoties klimata pārmaiņām. Mēs pieņemam nākotnes izaicinājumus, jo inovāciju un jaunu tehnoloģiju ieviešana ir pamatnosacījums veiksmīgam mūsu produktu eksportam, konkurētspējai un pozīciju nostiprināšanai kā vietējā, tā arī starptautiskajā tirgū. Rūdzumaize, jeb mūsu pašu rupimaize. Graudaugu produkti ir ļoti dažādi. Maize, dažādas putras, pārslu maisījumi, makaroni, alus. Bet mēs savu stāstu sāksim ar maizi. Kāpēc ar maizi? Tāpēc, ka maize nav tikai ēdiens. Pirmkārt, tāpēc, ka mūsu dzīvē šim vārdam ir liela un būtiska nozīme jau daudzus simtus gadu. Vārds maize mums ir svēts. Aiz šā vārda slēpjas gadsimtiem krātas zināšanas, smags darbs, domas, cerības, vērtības, kas mantotas no paaudzes paaudzē. Otrkārt, Eiropā Latviju mēdz dēvēt par rudzu maizes klēti. Maizes ceptuves lāča saimnieks Normunds Skauģis ir pārliecināts, ka cepot dabīgu ar uzturvielām bagātu maizi un oriģinālus konditorejas izstrādājumus, mēs turam godā, kopjam un attīstām senās maizes cepšanas tradīcijas. Katrs latvietis ir uzaudzis ar savu rupimaizi. Mēs rudzmaizi patērējam kā bagātīgu šķiedrvielu un enerģijas avotu. Dabīgajā rūkšanas procesā radies vitamīns B mums sniedz sāta sajūtu ilgam laikam. Rudzmaizi esam iemācījušies cept labāk par visiem pasaulē. Māksla ir mīklas sagatavošanā. Mēs esam iemācījušies raudzēt rupji samalto graudu tā, lai lēnām un ilgi rūkstot gan vitamīni, gan skābes un raugi veidotos dabiski. Tie piešķir maizē bagātīgo apjomu un vēlamo mīkstumu. Un neko vairs nevajag pievienot. Mūsu rupimaizes sastāvs ir ļoti vienkāršs. Milti, ūdens, cukurs, sāls un ķimenis. Nekā lieka. Siers. Runā, ka latvieši esot strādīgi. Bet pēc kārtīga darba tiem patīk labi atpūsties, paēst un svinēt svētkus. Mūsu jāņi nav iedomājami bez īsta jāņu siera.
arī tas pieder pie latviešu tautas senākajām tradīcijām. Jāņu siera gatavošanu un ēšanu apvīja rituāli, ko esam mantojuši no mūsu senčiem. Mūsdienās jāņu siers ir ieguvis jaunu kvalitāti. Tas kļuvis par mūsu nacionālās identitātes zīmi, par populāru Latvijas reprezentācijas simbolu saskarsmē ar citām tautām. Jāņu tradīcijas bieži vien pārsteidz ārzemju viesus. Šis siers ar ķimenēm ir tieši Latvijai raksturīgs produkts – kartupeļi. Augļi un dārzeņi pie mums ir īpašā cieņā. Tos var nopirkt ne tikai lielveikalos, bet arī Rīgas centrāltirgū un mazajos tirdziņos visā Latvijā. Ekoloģiski audzēti ķirbji, kāposti, burkāni, kabači un āboli uz mūsu galdiem sezonas laikā nonāk gan svaigi, gan pārstrādāti. Goda vietā uz galda vienmēr būs kartupelis. To apliecina pavārgrāmata 444 kartupeļu ēdieni, kas atrodama teju vai katras sevi cienošas navamātes virtuvē. Vai jūs zinājāt, ka kartupelis ir noderīgs arī gatavojot saldos ēdienus? Aloja Starkelsen ir lielākais kartupeļu cietas ražotājs Baltijas valstīs. Tas ir arī viens no lielākajiem bioloģiskās kartupeļu cietas ražotājiem pasaulē. Līdzās kartupeļu cietei uzņēmums ražo arī virkni citu pārtikas produktu, no kuriem visiecienītākie gan Latvijā, gan arī pārējās Baltijas valstīs un Skandināvijā ir alojas kartupeļu ciete, alojas ķīseļi, cepampulveris un vaniļas cukurs. Zivis. Latvija ir zeme pie jūras. Vairāk nekā 500 km garajā Balto smilšu krastā atrodas gan vientulīgas pludmales, gan spākūrorti. Te attīstās ostas un zivrūpniecība. Latvieši izsenes ir bijuši zvejnieki. Mums taču ļoti garšo zivis – laši, zuši, karpas, līdakas, bet īpašs gardums ir nēģi. Latvija ir teju vienīgā valsts Eiropā, kur svētku reizē kā delikatesi galdā ceļ nēģus. Nēģis ir vienīgā zivs Latvijā, kurai par godu tiek rīkoti svētki – nēģu svētki. Nēģus zvejo gandrīz visās lielākajās Latvijas upēs. Katrs var teikt, ka tieši Gaujā, Daugavā, Salacā vai Ventā ķertie ir tie gardākie. Pēc sentēva metodes uz alkšņu ogliem cepts nēģis ir visgaršīgākais. Olas. Pēdējā laikā mēs arvien biežāk aizdomājamies gan par savu uzturu, gan par attieksmi pret dzīvniekiem. Ir audzis pieprasījums pēc bioloģiski ražotiem pārtikas produktiem. Daudziem no mums ir svarīgi, kādos apstākļos ir turēta vista, kas izdējusi olu mūsu brokastīm. Baltikovo šobrīd ir lielākais olu un olu produktu ražotājs Ziemeļeiropā. Uzņēmuma produkcija ir pieejama Latvijas veikalos, viesnīcās, restorānos un mājsaimniecībās. Taču tās lielākā daļa, ap 70%, tiek eksportēta uz vairākām Eiropas un pasaules valstīm. Iesals un alus. Iesals ir diedzēti un izkaltēti labības graudi, ko lieto pārtikā kā dabīgo krāsvielu, aromatizētāju un saldinātāju. Rudzu iesalu Latvijā tradicionāli izmanto maizes cepšanā, bet miežu iesals ir viena no svarīgākajām izejvielām alus, viskija, kā arī citu dzērienu ražošanā. Jau vairāk nekā 150 gadu atzinīgi tiek novērtētas alus darītavas Ilgecēm ražotās alus šķirnes. Šodien Ilgecēm plašā klāstā ražo augstas kvalitātes alkoholiskos un arī bezalkoholiskos dzērienus. Dažādu garšu medalu, parasto alu, sīdru kvasu un iesala dzērienus, kas ir ļoti iecienīti vietējā tirgū. Dzērieni ir bez pievienotiem konservantiem un garšas pastiprinātājiem. Alus darītavas Ilgecēm medalus, alus un kvass tiek piedāvāti vietējā tirgū, bet Tannheiser Craft Beer, Sweet Beer eksportam. Alus darītava ir saņēmusi atzinīgus novērtējumus gan vietējos festivālos un izstādēs
kā piemēram Baltic Beer Star, Baltic Brands 2020, gan arī ārvalstīs. Berlīnes alus festivālā Alus Jūdze un starptautiskajā konkursā Madridē. Inovācijas un tirgus. Mēs varam lepoties ar Latvijas sasniegumiem augsto tehnoloģiju jomā un uzņēmumiem, kas Latvijas zīmolus pārstāv pasaulē. Pēc Latvijas investīciju un attīstības aģentūras direktora Kaspara Rožkalna domām, Latvijā tirgus ir mazs, bet starptautiski mēs strādājam stipri lielākos tirgos. Vācijā ar 80 miljoniem iedzīvotāju, Ķīnā ar 1,3 miljārdiem iedzīvotāju vai Indijā ar tās milzīgo tirgu. Kas tad mūsu produktus padara īpašus? Mūsu apkārtējā vide ir zaļa un ekoloģiski tīra. Mēs daudz ko itin viegli varam ražot bioloģiski un ekoloģiski tīri. Eiropas valstīs cilvēki grib dzīvot vidē draudzīgi un ēst kvalitatīvu pārtiku. Mēs varam daudz ko piedāvāt, taču kā lai saražo pietiekami, piemēram, 80 miljonu tirgumu Vācijā, ja Latvijā esam nepilni 2 miljoni? Kā apgādāt arī citus tirgus, ja patērētāji visā pasaulē arvien vairāk vēlas Latvijas produkciju? Ražotāji nemitīgi strādā pie inovācijām, lai ražošana kļūtu efektīvāka un kvalitatīvāka, bet senās un jaunās receptes nodrošinātu nepieciešamo produkta garšu, mūsdienīgu izskatu un augstu uzturvērtību, lai iepakojums saglabātu produkta kvalitāti un garšu transportēšanas laikā, lai tehnoloģijas ļautu precīzāk kontrolēt produkta kvalitāti, bet mākslīgais intelekts spētu pārraudzīt konvejera līnijas. Mēs savu nākotni redzam zivju konservu, brokastu, pārslu, graudaugu, alus, saldumu, siera un citu piena un gaļas produktu ražošanā. Veselīgas brokastis labam dienas sākumam. Graudaugi un to produkti ir vērtīgi. Uztura piramīdas pašā pamatā ir maize, graudaugu produkti un brokastu pārslas. Tiem cilvēka ikdienas uzturā ir jāveido 40% no visa uzņemtā pārtikas daudzuma. Lai arī daudziem cilvēkiem šie produkti ir neatņemama maltītes sastāvdaļa, modernais un straujais dzīves tēms ievieš savas korekcijas. Cilvēki arvien mazāk laika velta pilnvērtīga ēdiena pagatavošanai, tā vietā izvēloties pusfabrikātus, kas nevienmēr ir ar uzturvielām pietiekami bagāti. Daudzus Latvijā ražotus graudaugu produktus ir iecienījuši pircēji Vācijā, Lielbritānijā, Skandināvijā un citur. Tādējādi papildinot savu ikdienas ēdienreizi ar Latvijas garšām. Mēs taču vēlamies savu rītu iesākt ar veselīgām brokastīm. Par to rūpējas Latvijas brokastu pārslu ražotāji, kuri savas receptes radījuši biznesa inkubatoros un sadarbībā ar zinātniekiem. Kaņepju potenciāls. Latvijā jau izsenis audzē kaņepi. Tās daudzpusīgās īpašības ir pazīstamas jau kopš seniem laikiem. Pārtikā lietojams ir kaņepes auglis, brūns, spīdīgs riekstiņš, ko medz saukt arī par sēklu, bet lapas un stiebri tiek pārstrādāti šķiedrā un izmantoti tekstilu rūpniecībā, saimniecības preču ražošanā un mūsdienīgos celtniecības materiālos. Kaņepju sēklas satur augstvērtīgas eļļas, bagātas ar nepiesātinātām taukskābēm. To tur ir vairāk nekā jebkurai citai augu izcelsmes eļļai. Kaņepju sēklās ir daudz olbaltumu vielu, pat vairāk nekā gaļā vai zivīs. Tāpēc kaņepju sēklas kā piedevu izmanto daudzos pārtikas produktos. Kaņepju sviestā, eļļā, alū, maizē, sierā un pat šokolādē. Dabas produkti. Tautas medicīnā arvien vēl tiek lietotas zāļu, tējas un medus.
Mūsdienu steidzīgajam cilvēkam ātrāk un vienkāršāk ir iedzert kādu tabletīti. Bet vai tas vienmēr uzlabo mūsu veselību? Nevelti šobrīd daudzi atgriežas pie gadu simtos pārbaudītām receptēm. Mītavas čiekuru saimnieki paši vāra priežu čiekuru sīrupu. Viņi paši to dēvē arī par čiekuru zapti. Jau izsenis ir zināms, ka priežu pumpuri un jaunie čiekuri stiprina imūnsistēmu un ir lielisks līdzeklis pret iesnām, klepu, bronhītu un plaušu slimībām. Savukārt kosmētikas zīmola Apimi radītājas ir iedvesmojis bites čaklums, izturība un strādīgums. Apimi savos produktos izmanto bišu sagādātās izejvielas – medu, vasku un propolisu. Bites ir nepieciešamas dabas un cilvēces pastāvēšanai. Tāpēc arī produkti, kuru ražošanā tiek izmantota biškopības produkcija, cilvēkam ir nepieciešami. Apimi par sevi saka – mēs saviem produktiem pievienojam mīlestību un zināšanas, lai pie jums nonāktu tikai pats labākais jūsu skaistumam un veselībai. Zinātne pārtikā. Jebkura produkta pamatā sākotnēji ir ideja, bet tās realizācijā, izstrādājot tehnoloģijas ražošanas procesa pilnveidei un augstās uzturvērtības saglabāšanai, ir palīdzējuši Latvijas zinātnieki. Ir izvēlējusies par Latvijas Zinātņu akadēmijas prezidents Ivars Kalviņš uzskata, ka Latvijas zinātne par vienu no savām prioritātēm ir izvēlējusies attīstīt produktus, kas dzimuši dabā un tehnoloģiski pilnveidoti iegūst kvalitatīvu, drošu, garšīgu un funkcionāli pilnvērtīgu pārtiku. Latvijas zinātnieki un pārtikas tehnologi izstrādā jaunas ekstrahēšanas un bagātināšanas metodes. Šajā laukā Latvijas zinātnieki ir jau guvuši panākumus ar jaunām augu valsts elementu kombinācijām, piemēram, sirds un asinsvadu veselības uzlabošanai, vai arī cilvēku atkarības no alkohola mazināšanai, kā arī darba spēju atjaunošanai. Mūsu zinātnes ekosistēmu mēs veidojam tā, lai tajā integrētos uzņēmēji un viņiem būtu pieejama informācija, tehnoloģiskie risinājumi, zinātnieku praktiskais atbalsts produktu attīstīšanā un virzīšanā uz tirgu. Ūdens kā vērtība. Latvija var lepoties ar savām upēm un ezeriem. Mums ir aptuveni 12500 upju un vairāk nekā 10000 ezeru. Ūdens ir nepieciešams dzīvības uzturēšanai un veselības uzlabošanai. Īpaši labs, ar vitamīniem bagātais bezkaloriju dzeramais ūdens. Kādēļ mums būtu jādzer ūdens? Īpaši avota ūdens. Tam ir daudz iemeslu. Ūdens ir labākais tonizējošais dzēriens, kam nav blakus iedarbības. Tas uzlabo vielmaiņu un paaugstina darba spējas. Tas palīdz pārvarēt stresu, trauksmi, depresiju un uzlabo miegu. Tajā nav nedz kaloriju, nedz tauku, nedz cukura. Mēs lepojamies ar saviem zemniekiem, zvejniekiem un ražotājiem, kam pateicoties šie produkti nonāk uz mūsu galda. Atbalstīsim zinātniekus, jo pateicoties viņu radītajām tehnoloģijām, Latvijā ražotie produkti iegūst jaunas garšas. Pateicoties modernām tehnoloģijām, Latvijā ražotie produkti iziet pasaules tirgū.